Labrīt! Daudzviet Latvijā miglains rīts ar zemiem mākoņiem un arī diezgan dzestras temperatūra lielākajā valsts daļā ap 8-10 grādiem, vienīgi piekrastē vietām siltākas 12-14 grādi un pūš lēns dienvidu-dienvidrietumu vējš. Diena būs lielākoties saulaina, bet dienas gaitā tomēr vietām galvenokārt Kurzemes dienviddaļā, kā arī vietām Vidzemē veidosies pa kādam atsevišķam lietus mākonim, kas atnesīs pavisam īslaicīgi, bet tomēr lietu. Gaisa temperatūra šodien Kurzemē sasniegs 18-19 grādus, siltākais laiks valsts centrālajā un dienvidu daļā līdz 21-22 grādiem, Vidzemē un Latgalē arī pārsvarā ap 20 grādiem. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi, diena būs saulaina un arī diezgan silta, pēcpusdienā 20-21 grāds un arī Rīgā pūtīs lēns dienvidrietumu vējš. Turpmākajās dienās laiks Latvijā saglabāsies sauss, nokrišņi nav gaidāmi, dienas būs saulainas. Naktīs temperatūra noslīdēs līdz 8-14 grādiem, piekrastē siltāks līdz 15-17 grādiem, bet pēcpusdienās rīt siltāks, lielākajā valsts daļā 21-24 grādi, piekrastē mazliet zemāk temperatūra 18-19 grādi, bet trešdien iegriezīsies ziemeļrietumu vējš. Tas kļūs arī mazliet stiprāks, tādēļ temperatūra nedaudz pazemināsies un nedēļas otrajā pusē ceturtdien un piektdien rīti būs īpaši dzestri, bet nedēļas nogalē atkal siltāks laiks. Par to mēs pēc aptuveni pusstundas runāsim ar kolēģiem plašāk, bet šis septembris vismaz pagaidām prognozēs tiešām izskatās krietni siltāks par dažiem iepriekšējiem. Piemēram, pagājušajā gadā septembrī Latvijā nekur gaisa temperatūra nereizi nesasniedz pat 20 grādus, un tieši šajā rītā, 4. septembrī, pirms gada Vidzemes augstienē, Zosēnos bija mīnus 0,8 grādi, tā ka silts septembris šogad.